ļoti labi. Un forma jau tagad turās, un viss sēž, ja? Galvenais, ka nav tā, ka viss krīt riņķī, ja? Un ēnās liešā, un vajag izmērīt un ielikt tiešā, ja? Vēl jau ne padāļ, bet jau jau nav žēl nav, tas var darīt. Es te, piemēram, ieliku to trešo, nu, to apelsu. Jā, jā. Un šitas ieliek, kurps tā vien? Redzi, kas ir aizgājis? Šitā te nav zāvārtās, nav ziešu. Viņš ir vies, vies, un vienmēr gribās tā, redzi? Ot šitā te, redzi, jā? Un aiziet šitā te, viņš tālāk te, un uzreiz viņš tā mazliet notais, es domāju. Redzi? Lēnām, viņš ir jāizveido, jāskatās ir. Atāpēc, ka ļoti bailīgi to ēnu lika. Nevajag tik šausmīgi baidīties to ēnlikt, ja? Un tad viņš tur tā aiziet, un tad ir tas galvs tur ir. Redz, viņš tāds tilpumis kāds, un kur iekšā ir, tu redzi, tur ir tumsa. Un tumšāks viss, ja? Un kā, mēs nestrādāsim ar kaut kādām, un redz, viņš nav uz tumpas, viņš tur ir, mēs gribam tieši to kalnu, ja? Jo kalni, viņi jau arī veidojas, tas kaut kāds loģiks, un līdz ar to visam tam darbam kaut kāda loģika ir. Dabā jau nav nekā neloģiski, ja? Arī, ja. Nu redz, izveidojās kalns, ja? Ar tā ir tagad čupiņa, vai ne? Nu, tā kā tāda siena gubiņa, ja? Un tas ir jāpievērš vienkārši uzmanību tām tumšajām vietām. Bet tad, kad zīmēs ar krāstu, ja? Tad jau to arī visu dabūs ārā, ja? Un ar krāstu... Tagad man principā tikai krāstu. Tagad jāiezīmē viss tās kontūras, vienkārši pamēr, šito arī vajag piesprāst. Varēja, zin, kā darīt? Varēja vienā malā, jā, un piesprāst, un arī pamērīt to slīpumus līdz ar to, jo var darīt gan ar tīklu, bet var darīt arī, ja ir atsmērs, var darīt arī tā. Nav nekāda problēma. Šādā var to jūs saviest. To vai nebrauc. Un vienu plakām, un otrs zīmēt, un tad uzmet, un tajā būs to. Šeien uz šitā malā. Sanāk, viņš ir sanāk kvadrāts. Jā, viņš ir viss. Kvadrāts sanāk pilnīgi. Tā kompozīcija iznāk kvadrātā. Tā kā zīmumi ir šitā vienā. Jāiet klāt un jāiet. Šitā izskatās mazāk. Šitā ir augstāk un šitā ir mazāk. Nu, bet no manas pozīcijas, tāpēc es saku, no katru skatu punktu ir savādāk, ja? Līdz ar to, cik mēs te pamēram, ja? Nu, te ir viss uzīmēts. Šitas ir mazāks uzīmēts nekā šitas. Kaut kur iespringa. Nevajag tagad iespringa, tagad vajag zīmēt vienkārši šito te... to lielo, un pēc tam paskatīsimies, kādā kompozīcija sanāk, jo uz milimetru mums vienkārši nav tik šausmi daudz laika, lai mēs uz šito jāzīmē vismaz veselu dienu, tā kā jūs jau esat varoji, ka jūs tik īsā laikā to varat uzzīmēt. Reāli jau tas nav. Parasti jau zīmē šitādu uzstādījumus, jāzīmē vismaz stundas astoņas. Ļoti labi, re, kā uzreiz sanāca tā vāzi. Mēs no pirmās reizes to runājam taisni. Ko vajag? Asi. Nav asis, nav taisnuma. Šagad tam nebūs taisnuma. Būs. Būs. Vienkārši ievelciet tajā asi. Pa centru, ja? Ievelkam asi. Un tad šito te daļu pieliekam klāt, jo šī ir pareizi. Un gals arī ir ļoti pareizi, un arī tā augša ir pareizi, ja? Šī te nav pareizi, un šeit nav pareizi, ja? Galvenais, to centrālu asi vajag ievilkt. Vēl var atnest.
Jānis, tur daudz bļūdīs ir. Tur ir daudz bļūdīs. Nē, bet mēs esam pieruši pie tādām spilgtām kompozīcijām, bet šī tāda ritī klusināta kompozīcija ar ļoti savādām krāsām. bet to es tiešām speciāli tā izdomāju, jo principā jau tā zīmēšana būtu jāmāca stipri, ilgi un gari. Viena un tā pati lieta bez mazvēju gadu. Nu, tā. Ir, jā? Viņiem attiecības, man liekas, ir attiecīgi, ne? Šis ir jāatklāt garāks, ne tā šī. Man arī izskatās. Viens cik pret, otrs ir. Tā. Es varbūt samāk ar... Vai ne? Sanāk. Viņiem šito te sadalīt tieši tā pati. Tur vajag tādu pavisam šālu. Tā ļoti viegli pamēģina tikai, kā sanāk. Līnija. Nu, līnija tā īsti nevajadzēja, vajadzēja tā, tomēr, lai viņš būtu. Nedaudz. Un augšu, tāpēc, ka tā vāzē ir struktūra, vai ne? Līnija. Jā, tagad līnija, tagad nevajag aizbirzēt. Tagad paņemam ar to birstiņu. Un vienkārši viņu, jā, vienkārši viņu mazlietiņu. Un tagad vēlreiz pārvēlkam centrālo, pasaules jau ir tā droši darboties, tāpēc, jā. Un tagad mazliet ļoti viegli pat to būs, bet ļoti viegli nespiežot, jā. Lai var redzēt, ka viņai tā svītras. Nu, tā, es mērēciet. Nu, labi, es mērēciet. Nu, es mērēju melnociet, nu, nekas. Mums ir apakaļ. Vēl bišķiņ. Jā, sākam no augšu jau mazliet, tā viegla, augšā viegla, un uzlēju stiprāk to melno piespies. Jā, un to malu vēl stiprāk to tumšo, lai mēs viņai to formu parādītu. Droši. Tā, jā? Jā, no paša augšu. No paša augšu? Nu, augšā nespiest, bet uzlēju. Jo mācamies strādāt ar sāniņu, jā? Nu jā, tas turējies, tur vairākas tās vītiņas, bet mēs neieciklēsimies uz kaut kādiem sīkumiem, ja? Šito te parādam tā, ka viņš ir centrā apaļš, tad te ir jābūt platākai tais vītiņai, ja? A baltu. Paņem no augšas un nedaudz pa vidu platāk, uz leju atkal iet šauraks. Aha, otrā arī tāpat. Pilnīgi gribas ar otru roku, es nezinu. Es nezinu. Mēģinu. Un otra arī tieši tajā pašā vietiņā platāk? Nē, izdevās? Nu jā. Nē, droši vajag no augšas. No augšas uz leju atkal vēl valkam. Atkal vienkārši pārvalkam. Bet uzstādīt tas ir ļoti, ļoti daudz. Praktiski tas reiķiniet, ka tā jums ir skice, kur jūs mājās pēc tam varat pārstrādāt par glezu. Jo jūs šeit tikai skice, ja. Jo uzgleznot par... Pa divām stundām var, bet nu, ne jau nu, par tā, jā. Bet atkal, viņi ir ļoti skaisti no uzgleznots pamats. Nē, jā. Akril? Jā. Nu, ar akril, jā. Un ļoti labs pamats. Un ļoti foršs furbstēks. Viņš tas raibs, un tieši labi, ka raibs, nevis kaut kāds uz stēršanas, jā. Tā kā...